Pēc izlaša pārtraukuma atgriežas Optibet futbola virslīga, atgriežas ar 5 spēlēm un noslēgsies 2. Aplis šajā nedēļas nogalē. Un tāpēc mēs ar Edmundu runāsim par gaidāmajām spēlēm. Un ne tikai mēs būsim, bet būs arī divi vīri no pārējās. Kas tie tādi divi? Pagaidām intriga, kas tie par vīriem, bet tūlīt jau droši vien mēs uzzināsim. Labvakar! Labvakar, mīļie draugi! Mūs redz vispār? Redz ir uzspiest, bet tagad jūs arī redz. Vēl mazliet neredz, augstāk. Kāpēc mūs neredz? Mūs dzird? Kāpēc Zooms uz mūs nereaģē? Jā. Jūs jau varējāt iztikt ar balsīm. Jūs esat zināmi personāžu pēc balsīm. Es domāju, puse Latvijas jūs jau pazīst. Nē, tas forši, bet labi, ka mūs neredz, jo mēs šodien svinam virslīgas atsākšanos. Tā kā. Arkādī, mēs kaut ko darīsim ar bildīti vai kā? Bildīt? Tu domā izdarīt kaut kādu screenshotu vai ko? Nē, man vienkārši jautājums, es ar Zoomu neprotu strādāt. Mūsu redz, kad mēs runājam, mūsu redz viskārtībā. Jā, viskārtībā. Es ierakstu tehniskām lietām tikām galā. Ejam pie tā, kāpēc mēs vispār šeit piekdienas pusnaktī gandrīz jau ierakstam. Ļoti daudz pēdējās stundas laikā ir noticis informatīvajā vidē. Oļegs Kononovs, galvenais ziņu veidotais, newsmakers, kā saka angļu valodā šobrīd. Viņš dodas vai jau ir aizdivies uz Krieviju, tas jautājums, jo nav viegli šķērsot robežas mūslaikos ģimenes apstākļu dēļ, ka jau paguvām stundas laikā noskaidrot, un tas arī publiski pieejams. Cerēsim, ka tiks pāri, nezinu, kas tur ir, bet novēlēsim, lai viss sakārtojas. Ar Kristiānu uzreiz, kad dzirdējām tās ziņas, uzreiz sākām zvanīt kurš kuram. Visiem, un negribam tur runāt par kaut ko konkrētāk, bet ar veselību ir problēmas kādam, un par to, kā tikt, es tā sapratu, ka Rīga mums nav tas nabagu klubs, kā teikt, nav tukums un tā tālāk, ka tur viss nokārtos ar ļotenēm un tā. Bet kā Krievijā? No Krievijas iebraucot pie mums ir jāievēro pašizolācija. Jā, būs jāievēro. Būs jāievēro trenerim pašizolācija. Tā jau viss kārtībā. Tipa, viņi ir COVID welcome, jā? No Latvijas, man liekas, arī uz visām valstīm var doties no Latvijas un tur bez karantīnas uzturēties. Bet labi, ne jau Covidu mēs tur... Edmund, es gribēju tev pajautāt par to, vai tev neliekas, ka tas ir standarta klasiskais ģimenes... Nu, tur jau tā lieta. Es tieši žīgi gribēju par to runāt, ka tā kā ir uzrakstīts, ka ģimenes apstākļu dēļ, tad visi smaida, visi saprot, ka šito mēs esam gājuši cauri simtām reižu, ka īstenībā tur vienkārši negrib pateikt, ka mēs tevi atlaižam, bet vienkārši vienojas, ka vai nu ģimenes apstākļu dēļ vai appusējā vienošanās, kas ir arī tāds bieži izskaidros. Bet cik es uzzināju šoreiz, tiešām te jokiem nav vietas, tur ir kaut kas nopietnas un tiešām ar ģimenes locekli un ar veselību. Zinot, ka Krievijas mediju uzstājumi un tā tālāk, es domāju, tāpat jau rīt visi zinās, bet es jau tagad to zinu, bet tā kā lūdzu man neteikt, tad arī pie tā pieturēsimies, ka tiešām iemeslas ir nopietnas saistībā ar šīm personīgām un veselības lietām. Un klubs vēlas Kononovu paturēt, un Kononovs vēlas strādāt Rīgā. Tie ir divi svarīgākie fakti, kas cilvēkiem jāzina. Edmund, vienīgais, ko es gribētu pateikt, ka es gribētu, lai man ir taisnība, un ka šoreiz arī tās ir baumas, jo tu jau zini, es arī, jā, lai tur nebūtu nekas slikts, un lai labāk Kononovu atlaiš vai pats aiziet, nekā tas, kas tur ir īstenībā. Es ceru, ka viss būs kārtībā. Cerēsim, ka viss būs kārtībā. Un starp citu arī es pat neatceros, vai jūs mani palabojat, vai ziemā toreiz, kad Nuncio Dzavatieri pamet arī diezgan tikpat negaidīt Jūrmalas Spartaku, un principā tur arī bija līdzīgi iemesli, bet es pat neatceros, vai tas izskanēja vai neizskanēja. Dzavatieri nav viņš pamet komandu, visi vienojās. Tev vajag būt tur? Bet tur bija. Es ar Nuncio esmu strādājis un arī runāju. Un pirmais, ko es padomāju, arī bija tas, ko mēs tagad runājam, ka klasiskais variants, ar kā atvadīties no trenera, bet tur tiešām arī bija problēmas. Bet jau pēc mēneša, pēc diviem, treneris bija gatavs, ka tur sakārtoja lietas. Tā kā
Es ceru, ka viss būs kārtībā. Jā, bet šeit atšķirība tāda, kas Jūrmalas Spartaks tomēr diezgan ātri norēģi un paņēma īstu galveno treneri, savukārt Rīga gadījumā Mihails Koņevs pārņem komandu un skaidrs, ka tur ne Koņevam, nevienam citam nebūs iebildumi, ja Kononovs pēc kāda laika atgriezīsies. Bet kā jau mēs runājam, tad atgriešanās varētu būt daudz sarežģītāk nekā došanās uz Krieviju, karantīna vispārējais, bet galvenais tiešām šīs problēmas vai atrisinās, bet nu, mana prognoze, ka tas nenotiks ļoti ātri un visticamāk, ka Eirokausos, ja vien netiksim grupu turnierā, tad būs jāizteik bez Kononova. Jā, tas nu, ir acīm rezumēs, ko mēs jau tagad varam pateikt bez spekulācijām, ka mačā pret Trefjori un droši vien arī pret Glasgow Celtic komandu vadīs Mihails Koņevs, ar to ir jāsaprot, bet noteikti arī Kononovs ar padomiem kaut ko centīsies ietekmēt, cik nu viņš būs spējīgs to darīt. Ja Rīga uzvarēs šajā periodā abas šīs spēles, tad arī Celtic. Nu, vēl rīt Ventspils. Nu jā, tad tas būs gājiens ar Zirdziņu. Koņevs, jā, Zirdziņš. Malts. Mākslinieks. Jā, nu mazliet žēl tiešām, ka ģimenes apstākļi ir kļuvuši, nu ne tikai Latvijas, bet arī citās valstīs par tādu, nu, bez mazai lamu vārdu, kad tu piemini, ka tu to sadzirdi, tu saproti, ka vispār ir citādāk nekā tas bija domāts. Nu, bet Arkādī, atzīst, arī tu kādreiz skolas laikā, videnes laikā vai kā, arī tu kādreiz negāji uz skolu ģimenes apstākļu dēļ? Droši vien. Nu, tāpat arī, kad pieaugušie nerunāk par skolu, pieaugušie neiziet uz darbu, tāpēc, ka, nu, sajūtos slikti. Īstenībā. Tā kā šie iemesli, jā, tādi zaudējuši savu vērtību bieži vien, bet šoreiz tiešām visi nopietni. Bet jebkurā gadījumā situācija ar Oļegu Kononovu var ietekmēt un gan jau, ka ietekmēs cīņu par titulu, kāpēc mēs vispār esam savākušies un runājam par virslīgu, jo šo rudeni būs cīņa par titulu starp divām Rīgas komandām, Rīga un RFS. Rīga arī līdz tam augusta beigās ne viss bija kārtībā zaudējums RFS derbijā, problēmas ar uzbrucējiem, beigās tikai viens uzbrutējs palika, turpināt viņš palika rezervē. Rīgas derbijā un iznāca uz maiņu pret RFS, un tas viss liek domāt, ka Rīga vairs nav varbūt tik acīm redzama favorīta uz titulu, kā mēs runājam varbūt vēl augusta vidu. Jā, nu pēc 17 kārtām plus 2 punkti ir Rīga FC un paliek viena kārta, lai noslēgtos otrais aplases, bet zinām tātad kalendāru Rīgai jau rīt, pareizi rīt. Rīt spēle Ventspilī. Četros. Ļoti, ļoti sarežģīta, to Džiga pastāstīs par šo spēli un ko viņš zina, ko viņš sagaida. Un savukārt RFS svētdien uzņem stukumu, līdz ar ko, nu, lai neapvainojas Jurģis Kalns jau ierēķinājis 3 punktus, bet visticamāk tur būs 3 punkti RFS. Un Rīgai tātad rīt Ventspilī, nu, ja neišķirts, tad viņas būs vienā līnijā, un tad Rīgai vajag uzvaru Ventspilī, lai noturētu vadību pēc diviem apļiem. Jā, RFS atīsies pole position pirms pēdējā apļa. Es īsi varbūt gribētu pastāstīt par divām spēlēm, ir tādi mazi insaidiņi no Ventspils. Šobrīd sākās septembris meitei basketbola treniņi un tai pašā laikā Olimpiskajā centrā futbola klubs Ventspils trenējās ar treneriem, spēlētājiem labs kontakts un kas mani pārsteidz un kas man liek cienīt Ventspils komandas gan spēlētājs, gan trenerus, aizgāja projām Guga. Sorry, uzvārdu es nevaru izrunāt, pavēl kaut kāds grūzījums. Viens no labākajiem, manuprāt, agresīvākajiem, kvalitīvākajiem pusargiem sarunāja, ka, nu jā, problēmas, visi zina par tām problēmām, aizgāja uz Grieķijas virslīgas klubu, atlaida viņu bez problēmām viskārtībā. Paņēma bez kompensācijas viņu, proti. Jā, protams, un paņēma viņu vietā grūzīnu arī. Balsta pussargu, tā kā Ventspilī būs ar 1-4 grūzīni, bet jautājums, vai viņu paspēs pieteikt, bet tas nav pats galvenais. Galvenais ir viņu noskaņojums. Neviens nerunā, es esmu, ja godīgi, mazliet šokā, neviens nerunā par naudas lietām, neviens nerunā, ka viņiem viss ir slikti, viņi gatavojas, es prasu, kā viņiem... Gara stāvoklis, kas, nu, Rīga pretī, Rīga favorīts, nekas traks. Es domāju, ka Rīgai būs ļoti grūti, protams, ka garantēt, ka Ventspils tur neuzvarēs vai vēl kaut ko neviens nevar, es arī to neteikšu, bet es domāju, ka Rīgai būs ļoti grūti un redzot to, kā gatavojās, kā viņi vispār uzvedās, viņi ir pārliecināti par sevi. Par savukārt par RFS tukuma spēli. Šodien man bija īsa intervija, nevis īsa, gara intervija ar Jurgi Kalnu, un jā,
Kristians rāda, ka ar kādiem pa pāris kausiem. Otradienās pa pāris kausiem 9:00 jāskatīties. Un ne tikai arī reportāžas. Reportāžas. Arī piedalās dažreiz. Kur ar kādīs piedalās neštata korespondents. Jā, un Jurgis pastāstīja, ka būs pārsteigumi. Es negribu stāstīt kādu pārsteigumu, bet arī Jurgis bija kaujinieces. Apsveicam Jurgi ar atgriešanos laukumā. Varētu tā, jā, varētu tā teikt. Nē, bet tiešām, Jurgis arī, man tas patīk arī, ka cilvēki, nu, var teikt, ka tādā stāvoklī, kā ir Jurgim un Tukumam, un viņi vēl pozitīvi skatās, viņi cer kaut ko izdarīt, tas arī laikam parāda to virslīgas līmeni, ka jebkurā gadījumā Tukums ies un cīnīsies. Tā kā es ceru, ka arī Tukums tur, kā saka, Dust Boy, RFS un būs interesanti par RFS Rīga, RFS Ventspils spēle, es domāju, ka tiešām sagaida ļoti interesanti. Es domāju, ja Tukumā būtu palikuši daudz pieredzējušo spēlētāju, Cetnārskis, Bogdāškins, Mickevičs, Žarskis, kur komandu jau ir pametuši sezonas laikā, iespējams, tas garstavoklis būtu tāds mazliet ne tik optimistisks, kā tu mini, jo tagad komandā daudz jaunu spēlētāju, kuriem sevi jāpierāda, jārāda un tāpēc būs tā enerģija. Un jebkurā gadījumā rudenī Tukuma spēles, lai gan komanda visticamāk necīnīsies par palikšanu, bet paliks 10. Vietā, būs interesanti skatāms, jautras ar daudz uzbrukumiem momentiem uz abiem vārtiem, līdzīgi kā bija spēle Rīga, Tukums 5-2, un Tukumam vēl bija daudz vārtu gūšanas iespēja, ļoti reāli. Jā, un Tukumam arī ne tikai šie pieredzējušie futbolisti, kas aizgāja prom, bet arī ar traumām diezgan teikt, neveicies. Un tas pats Sidorovs, starp citu jaunais 18-gadīgais futbolis, ļoti skaisti sāk spēlēt, ļoti labi sāk spēlēt. Tieši tajā brīdī celtniekā ir nemaldos, turpat tajā sintētikā go savienojumi un izskata no sastāvu. Tāpat ir Toms aizgrāvis, varbūt nav, nevaram viņu uzskatīt tur par super perspektīvu un par super pro un tam līdzīgi, bet viņš šajā komandas modelī svarīgs, arī viņam savienojums, tā kā arī vēl vairāk citi spēlētāji savienojums, daži tikai nesen atgriezušies un sastāv arī Tukumam liels problēmas. Nu, es domāju, tas ir daļai no tā, ko var redzēt, paskatoties uz spēles pieteikumu. Nevis uz spēlētājiem, bet uz tiem, kuri ir uz soļņa, kur ir Jurģis Kauns, kur ir komandas administrators un viena ārste, un tas arī viss. Proti, Tukums vēl kā klubs nav nobriedzis virslīgai, un par to, manuprāt, arī Jurģis kaut kādā brīdī bija minējis viena no preses konferencēm, proti, vēl tas stavs nav izveidojies, lai kur ir, iespējams kur no traumām izvairītos. Kur ir investori? Nu, kur? Nu, citur. Pandēmija. Jelgavā. Tā kā Žiga runāja arī par Ventspili un to gaidāmo, iespējams, lielo cīņas par no Ventspilnieku puses, vēl gribējās arī loģiski piebilst, ka viņi arī ļoti jau gaida spēle ar Rosenborg un arī tas dod viņiem tādu. Ja šīs spēles nebūtu, ja viņi tur apmēram reiķinātos, nu, kad tur trešajā ceturtajā viņi varētu būt, bet nekas tic nespīd, bet kad viņi saprot, ka viņam jābūt ļoti labā formā, jo Rīga ir draudīgs pretinieks, bet Rosenborg ir vēl spēcīgāks. Nu, tur nevar vispār ne brīdi atslābināties, viņam jāiet tikai kalnā, lai viņi spētu Eiropas līgā cienījumu nospēlēt. Es te gan gribētu tev nepiekrist, varbūt tas ir tie tikai vārdi, bet nespēlētāji neviens. Viņi pat vēl nav skatījušies Rosenborg visā. Šī pauze bija domāt tam, lai tur bija mikrotraumas, bija izlasējis Litvīnskis Kokins. Kā atjaunoties un pētīja ļoti Rīgu. Es prasu trenerim, kas Rosenborg, ko jūs tur? Es saku, es vienu spēli pastījos, pagaidām pietiek laba komanda. Mēs tagad domājam par Rīgu, un viņiem galvenais šobrīd ir Rīga, un man tas arī patīk tajā, kā viņi uz to skatās. Atceramies pirmo spēli starp šīm komandām, kā Ventspils kapājās, un noteikti tas būs arī sestdien, 16:00, noteikti vērts pieslēgties šai spēlēji, atstumt malā Premier līgu vai kas tur rīt sākas. No kanālā sporta centrs, jā, uzminēšu? Citā. Citā. Tai otrā. Nepaveicās. Nē, tas, ka vienmēr komandas gatavojas nākamajai spēlē, tas arī loģiski. Mēs arī pirms Rīgas derbija, kad prasījām tam pašam Kononovam, viņi tur spēlēja, piemēram, es vairs neatceros vai ar Tukumu, vai ar ko viņi spēlēja, viņi vienalga teica, ka viņi gatavojas tikai Tukumam, nevis tur RFS, tā ir klasika. Un atpūta nevis. Es vairāk par to, ka arī krievis, kas teicās, deigravis sezonu, nav tā, ka viņiem jānospēlē, ka vairs šo sezonu nav par ko cīnīties. Ir vēl interesanti notikumi priekšā, lai gan rudens klāts šo sezonu būs ilgi. Un atceramies par Latvijas kausu, piemēram, Liepājā. Nu, cik saprotu, Liepājnieki vispār vēl cer arī ielēkt tajā četriniekā, un tur arī punktu izteiksmes ziņā viņi nav tik tālu, un kaut kādas cerīgas pazīmes viņi uzrāda. Bet, ja neizdodas caur virslīgu, vēl taču ir kausa izcīņa, arī var vēl iegūt to ceļa zīmu uz Eiropas līgu.
Tā kā visi ir maksimumā, es domāju, ka rudens mums gaida aizraujies, patiek kāds tabulātu kaut kur pa vidu un nav ne uz augšu, ne lejā, tad Eiropas ceļazīme ir iespējams ar kausu dabūt. Nu, Kristiānam arī ir viedoklis par Jelgavu, viņš saka, ka tagad arī viņiem lietas ies augšā. Nu, es domāju, ka jā. Nu, pastāst, insaidus no Kristiāna tagad. Tā kā, nu, insaidus, tā mums bija to teoriju stāstīt, vai ne? Stāsti visu. Labi, es uzmanu, mums ir teorija tāda radās, ka patiesībā, nu, visi zina, nav noslēpums, ka koļies kruķījās tur ap Valmieriem. Tagad nu, ir dzirdēts, ka koļies, jā, nu, ir dzirdēts, ka koļies ap Jelgavu ir kruķās, jā. Patiesībā, tie nav masoni, tā ir koļies ar sazvērestību. Karošam tā, viņš slēdz līgumus ar tiem dumpiniekiem. Viņš viņus sakūdīja uz dumpi, viņi taisīja dumpi, viņus izmet ārā. Pēc tam, viņi izmet ārā, bet pēc tam koļies bija slēdzis viņiem līgumus no kluba puses kaut kā. Līdz ar to tā ir tieberzās uz bago piķi, Valmiera, un maksās kompensācijas. Kam? Nu, reāli koļiesam. Līdz ar to koļies varēs nopirkt Jelgavu. Un beigās vēl Tamas būs Jelgavas treneris. Gaidam janvāri. Jo Tamas būs daļā ar koļies, un tas būs schēma vienkārši. Es tam ticu. Es ticu. Man ir folīda cepura, un es tam ticu. Paturpinot sazvērstības teorijas tikai drusku citā līmenī, jūs taču arī braukājat pa trešo līgu un tā tālāk. Tad es gribu parunāt par Viktoru Dobrovcovu. Viņš arī visus ir nopircis. Tātad. Vispirms viņš sarunāja, lai Karostei būtu jāspēlē spēle savā līgā un pirms spēles kausā pret Grobiņu, lai viņi būtu absolūti noguruši un mazāk par diennakti atpūtušies spēlēt pret Grobiņu. Grobiņa, protams, uzvarēja, Dobrovcovs laimīgs. Tā ir pagāja tas ir vēl pirms tam bija, ka Dobrovcovs sarunāja, ka Gaureč beidz karjeru spēlē pret Grobiņu, un tā visa uzmanība bija uz Gaureču, un reizi, kad viņa spēlē negatavojās un beigās zaudēja savā laukumā. Nu jā, un arī, visticamāk, Dobrovcovs sarunāja, viņš zināja, ka Gaureč nav labā formā, tāpēc arī viņam tas par labu. Nākamā lieta, viņam rīt jāspēlē Grobiņai pret Smiltenī. Smiltenē saldū, tur sakāvās, diskvalifikācijas. Tas nekas, viņš Dobrovcovs domā, nu tomēr vienalga, vēl Smilteniši arī šito sastāvā. Vēl Pūriņš tur ir, tomēr viņš var izšķirt. Vēl Pūriņš ir, jā. Tagad Grobiņa nospēlē kausa maču, atkal sarkanās, it kā liekas, nu tas ir kausa tur pirmā līga, bet nē, Pūriņa diskvalificē no visiem turnīriem uz mēnesi, tātad arī viņa rīt nebūs, tā kā es nezinu, kurš tas spēles Miltenē rīt spēlēs. Dobrovcovam vieglās spēles nāk, viņš ārpus laukumā. Un lai nebūtu aizdomēna, Dobriks ieraksta Twitterī, bet paldies Karost, ka cīnījāties, maleči. Nē, es... Rīt to paši par Smilteni uzrakstīt. Es gribēju tagad pajautāt, kurš tad mums ir galvenais Latvijas futbolā, Dainis vai Viktors? Viktora noslēpums. Kurš Viktors, visi? Viktors, es. Viktors, Sapirins? Šito nesapratīs, plašāk es noju. Mēdīs sapratīs. Londais kardināls. Kas vēl interesants šajā kārtā? Kas jums jā, es tieši to pašu domāju, jāpaskatās vēl uz kalendāru, kas mums vēl ir paredzēts. Jā, mēs visi trīs, es, Edmunds, Žiga, rīt, sestdien, jo kāds droši vien sestdien šo skatīsies, jo agrāks vienkārši fiziski nevarēšu ielikt, tad rīt mēs katrs būsim savā spēlē, Žiga būs Ventspilī, Edmunds Liepājā un es Jūrmalā, kur Spartaks uzņem. Un mēs darbā. Daugavpils. Kur būs? Darbā būs. Izrāde. Mēs arī būsim uz izdarēmēm. Arī. Citām. Tikai manā mazāk slidīs. Bet es gribēju parunāt par Liepāju vairāk, manu mīļo. Es domāju, ka viņi rīt sametīs Jelgavai kādus 3-4, ko jūs domājat. Viņi jau sameta 5, 2 pēc kārtas domā būs? Es domāju, ka jā, Jelgava... Jelgava pirmo spēli Dāvija Caunas... Dāvija? Pareizi es saku? Dāvija Caunas... Vadībā, cik es dzirdēju, es to neredzēju, bet ļoti labi spēlēju uz emocijām, diezgan atklātu futbolu. Es domāju, ka tas viss var arī noplakt šajās divās nedēļās. Bet Liepāja, ko es tur pa viņiem nerunātu, viņiem sastāvs tomēr ir ļoti labs šobrīd. Savākts, tas forši, ka savākts 12. Septembrī viņš ir, kad, nu, bišku pavēlu, bet tomēr es domāju, ka Jelgavai šajā spēlē tiešām... Es neredzu izredzu. Tur jautājums ar kādiem, ko Jelgava vēl paspēja pieteikt pēc pēdējās reizes? Jelgavai būs gatavi tie, kuri ir izziņoti. Boris Bogdaškins, Solovejčiks, Griaznovs, Jānis Grīnbergs arī ir pieteikts. Vladislavs Gabals. Pieci spēlētāji, divi jau pagava debitēt, trīs visticamāk rīt arī debitēs. Liepājai arī būs debijas. Pieteikumā ir parādījušies abi Baltkrievi. Birjoskins, kurš batē spēlēja arī
čempionāta uzvaras vārtus guva pirms divām sezonām Baltkrievijā, un vēl viens uzbrucējs no Baltkrievijas tur uzvārdu varētu paskatīties kaut kādā. Liepāja būs regress un atkal būvēs no jauna. Nu, es domāju, ka Liepāja viegli uzvara nenāks. Diezvēl viņi sabērs viegli 3, 4, 5. Ar kādīt? Bet vai jūs tiem Baltkrievu leģionāriem dodat patvērumu kaut kādu? Baltkrievu leģionāru? Jā. Viņi Liepājā slēpjas karostas sportos. Nu, jā, bet anyway, vai viņi, kā, viņi bēgļi kaut kā vai kā? Tu pa Liepājas leģionāri. Tad pofei, kuri Baltkrievas Latvijā, come on. Ā, tu pa ko vidi? Es pa politiku runāju. Ā, pa politiku, nu jo, Fedi, nu, tu pavisam dziļi sāki. Jā, par Kubarevu nezinu, es uz 21 izlases spēlē viņu neredzēju. Kur viņš šobrīd, godīgi man nav nejausmas, es neinteresēju. Bet viņš darbu turpināt? Es godīgi šobrīd pat nezinu, kad tu man prasi. Kā kādīs vienkārši nenāk uz darbu? Kā kādīs nenāk uz darbu? Es gribētu tev, es esmu pārliecināts, ka Liepāja vinnēs. Nē, es nesaku, ka nevinnēs, bet domāju, ka viegli uzvara nenāks, jo tomēr Jelgavniekiem nāk iekšā jauna spēlētāja, viņi gribēs pierādīt. Šie spēlētāji nav slikti, tikko U21 pats redzēja par Serbiem Igauņiem diezgan labi nospēlēt. Jā, Rins Grīnbergs pārsteidza patīkami, bez spēļu prakses bija viens no labākajiem laukumā abās spēlēs. Nu, viņi tur ar Basovu ilgstoši individuāli strādāja, tā kā tur būs labi skārtība. Kungi. Pazudumums, Kristians. Turpmākās un nākotni. Jūs redzat, kungi, kā viņš uzreiz? Viņš domā, ka tas ir pa pāris kausiem. Viņš sāk jūs intervēt. Nē, man ir interesēja. Labā ziņa, ka mēs jautājumu nedzirdējām, ja mums kaut kas ar internetu notika. Dāvis Indrāns bija izlasē uz brītiņu un tā aizgāja uz Jelgavu. Pilnīgs regress, man liekas, un viss slikti. Tā ir pārgāja uz Valmieru. Kā jūs vērtējat viņu izredzes turpmākajā dzīvē un karjerā? Es domāju, ka līdzīgi kā Liepam, lai gan Liepa ir... Liepa jūs augstāk tiktu šobrīd? Liepu es arī, es vienkārši negribu Indrānu apvainot vai kā, bet Liepa šobrīd izskatās perspektīvāks, bet arī Liepa nespēlē, tāpēc es domāju, ka Indrānam būs grūti tur pacīnīties par vietu sastāvu. Es prognozēju, ka Liepa šo rudeni izcīnīs vietu Valmieras pamatsastāvā, jo pēdējās jau pāris spēles liecina par to, ka Liepa varētu nokost Ģaņu, kurš ir balsta pussarga pozīcijā. Es par to priecātos tikai, bet man tā tik ļoti neizskatās. Vienā no mačiem Ģaņam bija diskvalifikācija, tāpēc spēlē Liepa un principā izskatās, ka Ģaņas ir pirmā izvēle Tamazam un viņš arī vēl jaunāks, manuprāt, nekā Liepa, cik es tā galvas atceros. Tā kā viņam te transferu vēlnes un viņš ir daudz sološs, tā kā es tā baigi neticu. Bet vēlreiz būs arī Latvijas kausa, tā kā noteikti pie spēlēšanas tiks un iespējas pierādīt būs arī tam pašam Indrānam. Jā, bet cik daudz, jā, Latvijas kausa daudziem virsligas klubiem var beigties jau 8. finālā, kāds bija arī pagājuši gadu. Kad izgāja cauri Siets un divas otrās līgas komandas savā starpā tikās 4. finālā. Tāpēc kausa tā arī varbūt viena spēle, viena iespēja. Protams, Valmiera daudz spēlētājs pieteica, jau pārējot pie Valmieras spēles svētdien, bet šaubos, ka uzreiz būs vairākas debijas. Tas pats Zommers, ļoti ilgi viņš bez spēļu prakses, tāpēc es vēl uzskatu, ka šobrīd Soloha būs pirmais numurs uz Zommers caur dublieriem kaut kā uzņems to spēļu formu un nāks klāt. Varbūt, ja Soloha pievils kaut kādā brīdī. Arkādi Edmundu, jūs visu zinat, kas ir ar Tolu, ar Rokadare? Šobrīd laikam nekas... Jo ir ciet, loks uz brīdi bija Beļģijā, bet tagad, saprotu, tas loks atkal vaļā. Un tad ir laiks, vēl ir laiks pāris nedēļas, lai Anderlecht tomēr izdomā. Nu, šodien man bija ļoti saspringta diena un bija vēl viena intervija ar cilvēku, kas... labi pārzina transferu logus un tā tālāk, un es biju pārsteigts, ka Eiropā, kā viņš pateica, līdz oktobra vidum. Bet kāpēc tas tevi pārsteigts šobrīd, jo piecošās situācijas? Nu, jo es palaidu garām, ka es dzirdēju, ka tur līdz septembra vidum, un tas laikam kādā pēdējā laikā ir izmainīts, jo es tādu nedzirdēju, un tāpēc arī, okay, tas bija no Spartaka cilvēks, un ka viņiem arī joprojām, viņi tur pieteica spēlētājus, bet joprojām ir iespēja, ka kāds no esošiem spēlētājiem, pat tur, nezinu, septembra beigās, oktobra sākumā, var
aiziet projām. Mārts. Labi, liekam nost tolu, tur jāstās, kas būs, tas būs. Gribu pavaicāt arī Kristianam un Žigam vinnēs Tamas, beidzot Rihardu, jo, ja neviļa atmiņa, jau 4 spēles pēc kārtas meta nav zaudējis Valmierai. Pagājušajā gadu 1. aprīlī Valmiera vinnēja, un tad 3 reizes, manuprāt, nevinnēja, un šogad arī 2-2 Daugavas stadionam sanāk 4 spēles. Bez... Jā, tā kā vinnēs beidzot Tamas Rihardu. Varētu pirmais pateikt, es domāju, ka jā, šobrīd man liekas to, ko es redzēju gan pret Rīga, gan pret Ventspili, kas, jā, Ventspili bija grūti, bet Ventspili spēlē vienu dienu, manuprāt, pēc Eirokausiem ļoti sliktā stāvoklī bija komanda un vienalga viņi vinnē. Es domāju, ka šoreiz tomēr Tamas Valmiera vinnēs. Es arī tā domāju, starp citu šeit jāpiezīmē, jo cilvēki aizmirsuši bija izlaša pauze, un kurš vairs atceras, kas notika virslīgā pirms izlaša pauzes, tad LFFDK ir krolim diskvalifikācija. Viņš bija sakarājis 4 dzeltenās, kroļa nebūs Valmierā, tāpēc viņam tas asuns priekšā nebūs tik liels, un Valmierai vajadzētu šo spēlu uzvarēt. Jā, man arī vajadzētu lauzt šo lāstu, un ja Valmierai būtu jāuzvar, lai gan metu ir tā par metu, tāpat kā ar tramvaju sarakstiem neko nevar zināt tiešām, bet nē. Ar metu ir tāpat, kā Eivara Baranova prognozē, nekad neko nevar zināt. Nē, es gan domāju, ka nevis meta drīzāk tramvaju saraksts, bet šozonu tramvaju saraksts ir BFC Daugavpils, jo šī komanda dažreiz var vienkārši atbraukt uz spēli, jau diezgan saguruši no Latgales, un to mēs redzējām Ventspilī. Mēs arī no Latgales saguruši braucam, tā kā viskārtīgi. Ārkārtīgi. Mēs šodien... te trietā runājām, kurš būs nākošais treneris, kuru varētu atlaist. Un principā mēs laikam izdomājām, ka visreālākais ir Goškovs. Ko jūs par to domājat kopā ar Edmundu? Nu, es pat uzliktu likmi, ka nevienu vairs neatlaidīs pārāk vēlu sezonu. Mēs tā pašu, jā. Un starpsezonā nomainīsies 7 no 10 treneriem, tas būs normāli klasika. Jā, jo ko tu atlaidīsi? Nu, vienīgais, jā, Gorškovs tāpēc, lai Jurijs Sokolovs vai kāds no vietējiem vai Žavarankovs viņam licences pabeigtu sezonu un sāktu jau pārbūvēt komandu. Tādā jādi Daugavpils varētu atzīt, ka tie leģionāri, kuri šobrīd ir, viņi nepaliks uz nākamo sezonu un ir vērts būvēt kaut ko jaunu. Tas vienīgais. Nu, Daugavpilī tagad būs ļoti svarīgs spēles. Būs Spartaks Liepāja labi, bet pēc tam ir Jelgava izbraukumā. Centīsies beidzot laust savu Jelgavas lāstu, plus vēl tur meta tālāk sekos. Nu, proti spēles, lai cīnītos par to septītnieku droši vien, jo es neticu, ka FK Liepāja nokritīs zemāk par 6. vietu turnīra tablām. Pārējās komandas jau tur ir augstāk. Bet kandidāts noteikti var nosaukt, kas var pēkšņi var izdomāt tomēr Frunze, lai ko teiktu, ka viņi tur cīnās un tā tālāk, bet nu cik ilgi var un ka tie apstākļi ir tādi, kādi ir Frunze var izdomāt aiziet. Jelgavas jaunie investori var izdomāt tomēr, nu Dāvids Sauni Malacis, būt pārņēmi komandu, bet tagad mēs liekam iekšā citu treneri. Tāpat tas pats Mološs, Mološs visu sezonu bukmēkeru kantūros ir pašā augšā. Šajā. Bet ir jau tā kā Jelgavā jaunie investori jau ir? Kaut kas tur notiek. Tu taču pats to stāstīji mums. Es neko neteicu. Nu jā, bet oficiāli tas nav vēl. Viņš taču pasaka, ka stāsta. Bieži vien arī oficiāli var nebūt, jo Valmiera jau neziņoja par to, ka mums ir jaunie investori. Vienkārši pēkšņi tas sastāvs kļuva pavisam atšķirīgs, un Valmierieši tagad spēlē 3. līgā SK Spēks. Nu, Arkādi, ja tu esi tuvāk Jelgavai, tad kā paliek tad Pēlāns virslīgas komandu pārdod Paturs Akadēmiju? Jā, proti, es domāju, nav korekti teikt, ka tiek pārdots klubs, jo nu jā, tā ir komanda. Ir sistēma, klubs ir bāze, kas pieder Pēlānam. Tiek pārdots vieta virslīgā. Nu komanda, meistara komanda. Nu, līdzīgi kā Jurmals Spartaks spēlē. Spartakam jau apakšē nav nekāds. Arkādi, ja tev neliekas, ka tas ir ļoti gudri un viltīgi no mistara Pēlāna puses. Viņš tagad pārdot par kaut kādu naudu, ne jebkādu Jelgavas klubu. Un tad vienkārši ņem naudu no jaunā investora gan par akadēmiju, lai, nu, jo mēs visi zinām, ka, lai startētu virslīgā, ir jābūt akadēmija. Akadēmija nav tajā, teiksim, krieviski izdzielkā, jā, pareizi, tad par viņu arī vajag maksāt. Lai trenētos bāzē arī vajag maksāt. Un, nu, es domāju, jo tā būs FK Jelgava virslīgas komanda. Nu, labi, tās ir niens, bet es, protams, saku, ka tas ir gudri, ka tas ir likumsakarīgi un Māris Pēlēns jauna kuro gadu saka, ka nu, Jelgava nevar
dzīties pakaļ tiem budžetiem, kuras ir Rīgas komandām, kuras ir FK Liepāja un ir jāiet savs ceļš. Un tagad mēs redzam, ka tas savs ceļš atrod kaut kādu jaunu pagriezienu, kas var arī sekmēt. Var būt FK Jelgava lielās komandas rezultāts. Turklāt vēl var piebilst, ko arī Arkādijs labāk par mani zina, ka Mārim Pērlānam ir vēl cita komanda, kura turklāt ir pieteikami konkurētspējīga, kura tikko kausa izcīņā spēlē kā līdzīgs ar līdzīgu ar pirmās līgas pārliecinošo līderu Lokomotiv, tā ka viņš pārdot profesionālo komandu un ar citu atkal tiek virslīgā, un viņš atkal var pārdot komandu virslīgā. Tā, viņa komanda ir tikai tāpēc, ka tur spēlē viņa dēls, ja? Viņa labi spēlē, paskaties, kā viņa spēlē. Tur ir ļoti daudz arī no citām Latvijas pilsētām puikas paņemti internētā, Jelgavai līdz ar to šobrīd arī ir savs internēts. Un šodien gan tā komanda zaudēja U18 čempionātā Rīga FC. Liels svētks bija Jelgavas bāzē, Rīga svinē arī tur kaut kur soctīklos redzēja. Bet labi, mēs mazliet novirzījāmies pavisam uz pagrabu, kaut kā vēl šondēļ uz to Latvijas futbola pagrabu mums, uz otro līgu, bet vēl par virslīgu. Man zumā 4 minūtes paliek ierakstam. Varbūt tad... Bezmaksas versija mums ir, jā. Jā, noslēgumam ātrās prognozes nedēļas nogulas spēlēm, lai ir jautrāk, lai ir kaut ko salīdzināt. Spartaks Daugavpils. Spartaks Daugavpils. Kas? Spartaks Daugavpils. 2-0. Es tik Daugavpils vienēm. Spartakam nebūs Sergejs Jeremenko, kurš traumējās pēdējā virslīgas spēlē pret Jelgavu, bet tur rotācija tāpat ļoti laba. Un, Marko Regži iestīs golu, bet Spartaks iestīs par vienu vairāk, 2-1. Kristian, paskaidri rezultātu. Es vēl tikmēr domāju, nevar izdomāt. Ok, rezultāts ir 1-0. 1-0 vienai Daugavpils. Jo es ticu, ka viņi vēl nav visu pulveri izšrauši. Davai īsumā 3 minūtes. 3-1, 3-1 Spartaks, es saku. Ventspils Rīga, viss centrālākais mačs stājās, ka centrālais mačs. 1-1. 0-1. Es saku arī neišķirts 2-2, jo pašlaik es Rīga FC gribu saku mazo Latvijas Rio Rīgas klusajā centrā. Arkādi, ko tu teici? 0-1. Riga iestīs viens vārds. Ventspils savas iespējas uzbrukumā neizmantos. Es liktu 1-1, ja nekas nebūtu mainījies, bet tā kā ir Koņevs, tad es lieku Riga 1-0 tāpat kā Arkādijs. Pareizi, Koņevs, pravies! Ar Koņevu aiz. Labi, ejam tālāk Liepāja pret Jelgavu. 3-0. 3-1 Liepāja. Es uz rezultīvu futbolu arī, bet 2-2 kaut kā. Vai ir? Un es lieku izmocīt uzvaru Liepāja 2-1 smagā cīņā. Valmiera meta. Valmiera meta 2-0. Valmiera. Un drīkst piekrist savam kolēģim? Nē. 2-1 Valmiera. Pa pāri stolu goliem, nu varbūt vēl viens 3-0. Nu, labi. Man jāizšķiras, vai es piekrītu Kristianam vai Arkādijam, tā kā esmu futbola bomba, tad es uzlikšu 3-0 Valmiera, piekrītu savam tuvākiem kolēģiem. Un RFS tukums, nu, tev vislielākās variācijas varētu būt. Nu, es teiktu, ka 2-0 RFS. 3-0 RFS. Pēc izlašu pārtraukuma RFS vienmēr grūti klājas. Klāsies tik grūti, ka viens vārds ielaidīs, bet pretī iestīs o Force 3 un vēl kāds 4-1. Es lieku 5-0 RFS. Žiga, tu slikti noreklamēji to, ka Jurģi Kalna plāna. Jurģis Kalns nu, izdzēs, tikko tagad izdzēs tavu telefonu numuru. Es ticu vienam golam, ko iestīs. Pats Jurģis varbūt. Jā. Pats Jurģis. Labi, tāda mums ir reportāža, nē, bet analītika pirms virslīgas, kura tā sanāk 18. naktī. Rakstiet komentārus, ja gribat kaut ko līdzīgu dzirdēt pirms katras kārtas, varbūt pirms katras otrās kārtas, jo nākamā kārta būs ļoti interesanta, kur būs divas top 4 spēles. Tāpēc gaidam atsauksmes, bet mums jau Zooms saka, ka ir interesants. Un es domāju, ka būs vajadzīgi vēl pāris rādījumi, jo pagaidām mēs panorāmas skatā vērojam Arkādija mitekli. Vairākus mitekļus, jā. Arkādī, tev katru reizi vienkārši jaunas dzīvo. Tas tu pats bagātākais totālists Latvijā. Nu, tā man ir. Tāpēc tas pašas. Kungi, paldies, ka paaicinājāt mūsu. Paldies. Vislabu. Tā, čau. Tā.